uzmanību, es piekļauju sajūtam mūsu mūsu sotumu. Un es pasaulē nav visiem, kā paldies. Paldies, mani saimniekiem, tiešām viņi ļoti laiku mūs uzņēma. Un tas ir domāju, ka X jau mūs tik daudz cilvēks sapratis. Paldies. Tagad būs pauze. Paldies! Mūsu tā programma nav tāda katru gadu savādāk. Tie, kas nāk, kurš nav pirmo reizi? Kurš ir pirmo reizi? O, oh, redzat, ko jau iedzīvot arī atnākuši. Tas ir labi, cenšu tālu. Mums ir tradīcija. Šatad mēs jau īstenot šatad ne, šoreiz būs. Tas būs kanons. Mēs dziedāsim kanonā vienu dziesmu. Iemācāmies no sākuma tie, kas nemāk, bet lielākā daļa liekas, ka māk. Bērni notiek visnāk. Ja mēs jau dziedāsim, tad sniegs būs. Jā, ne jau tūlīt, protams. Bet mēs ticam brīnumam. Tāpēc paceļam rociņus tur, kur augšā sliedziņš. Visi bērni obligāti, pieaugušie kā vēlās. Un iemācāmies no sākuma vienkārši to dziesmu. Un tad iedam kanālā. Aiziet! Sniedziņš smieg, apsniegt viss, es zemē koki lājas un lēpēsis. Sniedziņš smieg, apsniegt viss, zemē koki lājas un lēpēsis. Un nešoreiz, tad jūs dziediet. Sniedziņš smieg, apsniegt viss, zemē koki lājas un lēpēsis. Ļoti labi, talantīgi jūs esat iemācījāmies. Tagad, kuršpēdā? Zaru sākšu, šitā puse tiek kopā ar zaru, tā puse, o, oh, man vairāk būs, pie mani. Dziedam. Sniedziņš sniedz, apsniedz, sniedz, apsniedz visas un zemē, kur ir vājas un debesis. Sniedziņš sniedz, apsniedz visas un zemē, kur ir vājas un debesis. Kaut kā mums liet jāatbrīvo šī telpa, iet pastaigāties. Tie, kas steidzās projām uz redzēšanos, nākamgad.
Bet tie, kas ir palikt uz dančiem un rotaļām, ir jāatbrīvo šī lielā zāle un puišiem jāsastūt krēsli gar malām. Tātad,